Re, viss ēters ir te! Šī ir svētku diena nevien līgām un līgotājiem, bet arī visiem, kas gaidīja jaunos vilcienus. Tieši šorīt Latvija saņēma uz pirmos divus vagonus jaunajiem elektrovilcieniem. Par to plašāk Zanda Ozola Balode. Pārsteiguma pilns šis rīts bija rīdziniekiem, kas acis vēra līdz ar pirmajiem saules stariem un ielās ieraudzīja vilcienus. Krievijas sāktā kara dēļ jaunos sastāvus nevarēja uzlikt uz sliedēm, lai caur Ukrainu un tālāk caur Baltkrieviju atvest uz Latviju. Tā vietā lielgabarīta kravu pārvadātājs tos transportēja pa šoseju, Rīgas ielām, līdz tie nonāca vagonu parkā. Pašlaik atvesti divi vagoni, taču pilnu vilciena sastāvu varēs nokomplektēt vien jūnija beigās, jo nākamajā nedēļā atvedīs atlikušos divus vilciena vagonus. Tālāk uz Latvijas sliedēm tie tiks pārbaudīti, taču satiksmē tie sāks piedalīties vien nākamā gada sākumā. Vilcienu ritošā daļa un jumti atvesti jau pirms dažām dienām un tagad uzdevums visu salikt kopā. Tie ir mūsdienīgi un elektrificētajās dzelzceļa līnijās 20. Gadsimtu nomainīs 21. Gadsimts. Šie vilcieni Latvijā gaidīti vairāk uz desmitus gadu. Un beidzot, pirmie divi jaunie vagoni no 32 sastāviem, kurus mēs ceram saņemt līdz nākamā gada beigām, ir atbraukoši Latvijā. Viens vilciens šiem vagoniem un pilnstā garums ir 109 metri. Tam ir 436 sēdvietas, kā arī moderns aprīkojums. Vietās, kur to atļauj infrastruktūra, tas varēs attīstīt ātrumu līdz 160 km/h. Plānots, ka šie vilcieni kursēs Aizkrauklis, Tukumas, Kultas un Jelgavas virzienā. Vienlaicīgi palielināt ar intensitāti rīt un vakar stundās, tad, kad tas visintensīvākais laiks, tad palielināt intensitāti atsevišķās līnijās 10-15 minūtes katrs. Lai cilvēks uzzinātu, jā, pēc 10-15 minūtēm vilciens būs. 23 jauno elektrovilcienu sastāvu iegādi plānota ar Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansējumu 114 miljonu eiro apmērā. Visa projekta kopējās izmaksas ir nepilni 258 miljonu eiro. Zandozo Balode, Ivans Milovs un Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.